visiem. Tiek ceturtdiena pienākus, un mēs šodien apmeklējam Sijām parku, Sidija atrakciju parku, un ūdens parku. Izskatās ļoti mīlīgs, bet tā redzam, kaut kas tornīšiem jau ir nobrucis. Tas duši vien no vakardienas lielā lietas ir varbūt iespēra zībens. Nu, ceram, ka nebūs tik labs kā zinātnes centrs. Tad jau redzēs, kā mums ies. Šā mēs brauksim. Satraumēts, vai ne, Valter? Sāp rociņa man. Jums bail? Man tiešām tas bail, tāpēc, ka tur nav nekā zemē. Valter, tev ir bail? Es nezinu. Kā tu jūtas vispār? Sāp. Man sāp roka ļoti. Es domāju, ka būs labi.
visiem. Čau, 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 čau. Mēs tagad esam izbaudījuši visas tās baigiņcenās aktivitātes. Jaunas, vecas, visādas. Un tagad esam nolēmuši nedaudz relaksēties. Tā kā tādā ūdentiņā, nu, tad nedaudz paķplunčāties. Tā kā tā, ļoti labi atpūsties ūdī, un tad uzpūš vējiņš un atdusē. Bet tagad es nofilmēšu, kā Valters ar Lienu šļūdz pa lielajām trubām. Bija baigi labi, rītīgi nosilnēja pakaļ. Visā visumā baigi normāli. Tā. Čau! Tagad esam pasaulē lielākajā Viļņu baseinā. Tas tā kā darbinieki, kuriem uz krekliņu rakstīts, ka cik Guinness World Records apstiprināts. Tad, nu, nosaukums arī ir attiecīgs. Principā baseins vienkārši viļņojās, nekas vairāk tur ierokē. Tātad, Lienīt ūdenī. Esmu tādā parkā, kur ir tādi ūdens kritumi, tādi ūdens! Es eju iekšā viņam, tas ir bailīgs, man tie naudi. Šitien nedaudz sajūta, tā kā mēs būtu vakar ārā bijuši. Arī lietas līst, silts un tā vispār baigi forši. Atpūšamies.